Sveiks, mans mīļais skatītāji! Vasara ir piedzīvojuma laiks, un lai mēs to varētu pilnasinīgi izdzīvot, vienmēr vajag pārliecināties, vai aptieciņā ir viss nepieciešamais, jo sāpes arī var pielavīties. Sāpes ir daudzas un dažādas. Galvenās tās pareizi atpazīt un zināt, kādus pretsāpju līdzekļus īslaicīgi lietot. Tādēļ uz sarunu esmu aicinājis ģimenes ārsti Zani Zundāni. Un pirmkārt, es jautāšu pašu svarīgāko jautājumu. Vai mums vispār vajadzētu ciest sāpes? Jā un nē. Es runāju par sirds sāpēm tur pavasarī. Sāpes pašas par sevi, tas ir brīdinājuma signāls, ka var gadīties, ka būs kāds bojājums, vai viņš jau reāli eksistē. Tāpēc, principā, tas, ka mēs jūtam sāpes, tas ir labi. Bet, esam dzīvi tādā. Mēs esam dzīvi, mēs jūtam, jā. Bet ilglaicīgi ciest sāpes, tas gan kopumā nevienai no organu sistēmām nav veselīgi. Sāpes var iedalīt divās grupās – akūtās sāpes un hroniskās, ja? Jā. Kā pareizi saprast, atšķirt un kurā brīdī, lai šīs akūtās nepakļūst par hroniskām? Mēs noteikti runājam par kādu laika limitu, bet tā kā sāpes ir ļoti daudz un dažādas, tad, piemēram, galvas sāpes, jā, akūtas, tāds pēkšņs sākums, viņas turpinās vienu, divas, trīs dienas, nu, līdz nedēļai. Pat līdz mēnesim. Tas vēl būtu tā kā akūtās sāpes, bet ja tas jau iet ilgāk, vai tas ir ļoti bieži cikliski, teiksim, uznāk pāriet, tad jau mēs jau runājam par šo te hronisko formu. Tad, Zani, tagad mēs tādu mazu špikarītu paši sev un skatītājiem, kā atpazīt, kādi simptomi un ko darīt konkrētajā sāpju gadījumā. Piemēram, galvas sāpes, un pie galvas sāpēm mēs klikšu arī, kad sāp, tā saka, velk sprandu. Tas patiesībā ir viens no visbiežākajām sāpēm, un viņas ļoti bieži izpaužas darba dienas beigās, tad, kad mums ir bijusi grūta darba diena, ilgstoši sēdēšana pie datora, vēl priekšnieks sakliedz, viss stress mums sēž šeit, plecos. Tā ir taisnība, jā? Tā ir taisnība, jā, un tad, kad šī daļa ir ilgstoši savilkta, tiek nospiesti asinsvadi, tiek nospiesti nervi, muskuļi visi ir savilkušies tādi, un tad attiecīgi uz kādu galvas daļu ir nedaudz traucēta normāla asins apgāde, un tas ir sauc sāpes. Tā, tas nozīmē, ka saspringums ir kakla daļā, plecos tur varētu tik galā pat ar vingrinājumiem. Jā, tā patiesībā būtu pirmā lieta, ko mēģinām palīdzēt, tas ir elementāri pastiepjam mazliet uz vienu pusi, jā, pastiepjam uz otru pusi, uz leju pastiepjam, jā, bet tā nevis ar spēku, bet tīri ar galvas svaru, es teiktu, ar rokas svaru uzliktu virsū. Uz aizmuguri gan īpaši neiesaka, tad mēs tur vēl varam kaut ko vairāk nospiest. Labi, bet ir gadījumi, ka nu, šiem vingrinājumiem nepalīdz. Ko darīt tad? Svaigs gaiss arī neaizmirstam. Padzeram ūdeni arī. Dažreiz ir tīri vienkārši tāpēc, ka trūk šķidrumu. Arī tad tas var izsaukt šīs galvas sāpes. Nu, un ja tas viss nelīdz, nu, tad iedzert pretsāpju tableti. Jā, tas ir ok. Muguras sāpes. Nu, tur laikam iet sadarbībā viss ar sprandu un jau minēto galvu. Jā. Arī, bet bieža daļa jostas daļas jā. Sāpes. Ja tas ir pēc ilgstošas fiziskām aktivitātēm, nezinu, kāds malku kārtīgi ir paskaldījis, jā, tā tad muskuļi ir ilgstoši bieži nodarbināti, viņi ir pietūkuši, viņi sāp. Jā, tas ir moments, kad arī drīkst principā līdz 5-7 dienām izturēt šīs dienas ar precāpu medikamentiem. Pie nosacījuma, jā, tas neiet jau ar kaut kādām saucamām izstarojošām sāpēm, jo dažkārt... Kādas tās ir? Tas ir tā, ka sāpes oriģināli ir jostas daļā, bet, piemēram, sāp arī ceļi, sāp augšstilbi, sāp pēdas, un liekas, ka ar elektrību šauj, vai citi sūdzās par dedzināšanas sajūtu. Tās jau ir sāpes, kas liecina, ka tā problēma varētu būt arī mazliet nopietnā. Ir ārā pavasaris, cilvēki nu, apsolījuši, nu te tagad sportoši, nūjoši, skriešu, maratons, ne tikai to vien, parādās šīs muskuļu sāpes. Vai muskuļu sāpes vajag pašam pārdzīvot, vai arī tur var tomēr palīdzēt sev? Atkarībā droši vien no šo sāpju intensitātes. Ir cilvēki, kas teiks, ir kas pat saka, viņi vēlā šīs sāpes, jo tad es zinu, ka es esmu trenējies. Mocos? Bet, principā, mocīties nevajag ilgstoši, jo ilgstoši sāpes ietekmē visu mūsu sistēmu. Mums ir palielinās asinsspiediens, pātrinās sirdsdarbību,
paliek ātrāka elpošana. Ilgstoši tas tērē nevajadzīgi mūsu iekšējās resursus. Un Zane, esam nonākuši pie sāpēm, kuras ir nu, jau no bērnības biec. Tās ir zobu sāpes. Jo nevienmēr mēs varam pieteikties pie zobārsta, ja mums parādās sāpes jau rīt. Cilvēki, piedodiet par izteicēm, ir uzsēžas uz pretsāpju medikamentiem un pēc tam ilgstoši turpina neārstēties. Ar ko tas var draudēt? Zobu sāpes jau signalizē, ka, tā, ka tas caurumiņš visdrīzāk jau ir tāds tīri liels izaudzis un visdrīzāk sācies jau kāds strutains process. Attiecīgi galvā ilgstoši strutains process, teiksim tā, nav ieteicams, jo šīs strutas var migrēt uz blakus esošajiem audiem un beigās tas var nonākt tā, ka būs jāārstējas slimnīcā arī. Tad, Zane, lai būtu veselā miesā, veselās garš, pirmkārt vajag ieklausīties sevi, jo ķermenis saka priekšā, ja? Tieši tā. Un vajag laikam būt godīgiem. Jā. Ja lampiņa deg, netaisīt acis iet un neizlikties, ka viņa nedeg. Jā. Zinātne attīstās un farmācijas tirgu ir pieejama jauna sinerģijas formula, kur apvieno sevi ibuprofēna un paracetamo labās īpašības. Un pie manas studijā ir Sviks biofarma pārstāvis Jānis, un es pirmkārt jautāšu, kādi ir jaunākie risinājumi, lai cilvēks tiktu galā ar sāpēm īslaicīgi mājas apstākļos? Nu kā viena no jaunākajiem risinājumiem varu minēt ļoti efektīvu paracetamo un ibuprofēnu kombināciju vienā medikamentā, kas saucās Combo Jessic. Pie mums šī kombinācija ir samērā jauna, bet visā pasaulē, vairāk kā 125 valstīs, jau kopš 2009. Gada tiek veiksmīgi lietot sāpju mazināšanā. Piebildīšu to, ka šis medikaments ir radīts Jaunzēlandē. Šī sinerģija, kur apvieno tieši šos divus medikamentus, kur tā formula tik īpaša? Pirmkārt, kombinēts medikaments ir krietni efektīvāks. Divas vielas ar atšķirīgu iedarbību spēja radīt labāku analgētisko efektu, jeb efektīvāk mazina sāpes. Šajā gadījumā arī mazākas aktīvo vielu devas mazina nevēlamo blakņu rašanās iespējamību, kas padara šo medikamentu par drošu un efektīvu. Un kādos gadījumos cilvēks var tieši izmantot šo medikamentu? Combo Jessic ir ieteicams lietot dažādas izcelsmes intensīvu sāpju ātrai mazināšanai. Tas ir dažādas galvas sāpes, zobu sāpes, muguras sāpes, menstruācijas sāpes, muskuļu sāpes. Turklāt Combo Jessic ir efektīvs arī drudža saaukstēšanās simptomu un kakla iekaisuma simptomu mazināšanai. Protams, Latvijas praktiskais uzreiz jautās, ir kādi pētījumi veikti? Kā jau iepriekš minēju, šis medikaments visā pasaulē ir zināms kā drošs un efektīvs, ko pierāda arī klīniskie pētījumi. Šajos pētījumos tika pierādīts, ka Combo Jessic ir pat par 78% efektīvāks kā paracetamols, ja to lieto atsevišķi, un par 35% efektīvāks kā ibuprofens, lietojot to atsevišķi. Tāpat šajos pētījumos tika pierādīts tas, ka iedarbība ir krietni ātrāka, kā arī tas, ka šī kombinācija ir tikpat efektīva kā paracetamola kombinācijas ar opiātiem. Bet ir daudz drošāk un labāk panesama, kā arī tiek izslēgts pieredumu veidošanās risks. Labi, bet kā varu zināt, cik lielas devas man ir nepieciešams? Jo nu, sāpes es varu novērtēt no 1 līdz 10. Kā lietot pareizi medikamentu? Ieteicamā deva ir 1 līdz 2 tabletes ik pēc 6 stundām. 2 tabletes var lietot, ja sāpes ir stiprākas. Maksimālā dienas deva ir 6 tabletes un lietot ne ilgāk kā 3 dienas. Formula vienkārši. Formula vienkārši. Bet atgādināsim mūsu skatītājiem, ka šīs medikamentas ir īslaicīgai sāpju mazināšanai. Vēlams tomēr pēc tam doties pie ģimenes ārsta noskaidrot, kur ir patiesā problēma. Nu, tieši tā, ja sāpes turpinās ilgstoši, tad, protams, ka ieteicams ir apmeklēt ārstu un noskaidrot sāpju cēloni. Un esam godīgi pret sevi, mīļie. Un arī viss būs labi. Ar ko tev asociējās vasara? Ar atpūtu, ar ceļojumiem, ar zvēriem, ar sauli. Protams, arī ar zibeni un pērkonu. Jā, un tagad mēs dosimies ciemos pie uzņēmuma, kas pirmais steidzas palīgā, kad mums ir pārtrūkusi elektrība.
Akciju sabiedrība Sadales tīkls ir noslēgusi viedo elektroenerģijas skaitītāju ieviešanas programmu. Mēs jau katrs zinām no savas pieredzes personīgās, ka mums vairs nav jāiet, jāskatās šie skaitītāji rādījumi. Es pats atceros no sava piemēra, ka nu, laika nav. Kā teikt, tad, kad ir jānodod, tad tu paņem kaut kādu vidējo skaitli un pēc gada secina, ka šis vidējais skaitlis ir atšķirās no realitātes. Ja? Tā kā vairs nevienam nekas nav jānolasa, visi dati atnāk elektroniski pie mums. Mēs viņus zinām precīzus tieši kādi tādi ir, bez nobīdēm, plus vai mīnus. Jūs redzat šeit metroloģijas laboratorijā, katrs skaitītājs tiek uzlikts uz stendiem, tiek pārbaudīts vairākos etapos, nu kā rezultātā tikai tad, kad visu pārbaudas programmu šis skaitītājs ir izgājis, tikai tad mēs uzstādām šo te skaitītāju pie klienta. Viedā skaitītāja viena no priekšrocībām arī ir tāda, kad mēs ne tikai spējam uzskaitīt klienta patērēto elektroenerģiju, bet nu jau arī klienta saražoto elektroenerģiju, ņemot vērā arī mikroģenerācijas skaitu mums Latvijā, kas ir pēdējos gadus ļoti, ļoti lielā apjomā un dinamikā attīstījušies, jo šobrīd jau gandrīz 14 tūkstoši mājsaimniecības Latvijā savā īpašumā jau ražo elektroenerģiju. Pēdējo 5 gadu laikā īstenoti arī citi visaptveroši uzņēmumu darbības efektivizācijas pasākumi, optimizēti loģistikas procesi un darba vietu skaits, kā arī efektivizēts autoparks. Sākumā droši vien jāliek uzsvars uz to, ka mēs ļoti mērtiecīgi izvērtējam savas investīcijas. Un skatījāmies uz to, lai ar 1 eiro ieinvestēto tīklā mēs maksimāli daudz novērst gan potenciālo teiksim, bīstamību, gan arī dzen, tīkla drošību. Veicot šīs programmas un investīcijas, mēs sapratām, ka tīkls kopumā kļūst drošāks, un mums vairs nav vajadzīgs teiksim, 50 vietās Latvijā uzturēt savu tehnisko bāzi. Mēs samazinājām uz pusi mūsu tehnisko, teiksim, dislokāciju vietu, un tad nāca jautājums, kā tad nokļūt no, teiksim, attālinātāka punkta uz, teiksim, tālāku bojājumu vietu, un tāpēc bija lēmums par modernu, efektīvu un ātru tehniku, lai mēs ar vienu traktoru, braucot uz notikuma vietu, varētu gan aizvest balstu, gan izvilkt veco, gan ielikt jauno, un tādējādi faktiski vienas, pareizāk sakot, trīs veco tehnikas vienību vietā mums ir viena ātra, moderna un efektīva tehnikas vienība. Tāpat uzņēmumā izveidota speciāli sagatavota elektromontieru brigāde spriegumu aktīvo darbu veikšanai vidējā sprieguma tīklā. Inovatīvā pieeja, attiecīga tehnika un aprīkojums ļauj veikt tīkla darbus bez elektroenerģijas padeves atslēgšanas klientiem. Uzņēmumā ieviestas arī sistēmas, kas ļauj automātiski fiksēt bojājumus vidējā sprieguma elektrotīklā. Mums ir te jau trešo gadu darbojās viedais dispečers, teiksim tā, sistēma, kas pati automātiski jau pārslēdz tīklu, ieraugot bojājumu. Tīkls tiek modelēts tā, lai pēc, nu, teiksim, pēc iespējas mazāk klientu šis bojājums ietekmētu, un arī dzem visos pārējos procesos mēs viešam digitālos rīkus. Montiers ārā jau darbojas ar planšetēm, viņš redz, vai šajā līnijā ir strāva, vai viņi ir atslēgti, vai viņi nav atslēgti. Un mēs ejam arī tālāk, mēs iestaisam sabiedrību, un mums jau kādu mēnesi darbojas bojājumu rīks, kur jebkurš klients ieraugot infrastruktūras bojājumu, vai nu tas ir koks iekritis vados, citreiz viņš sevišķi izolētajā gaisvadā viņš iekrīt, bet viņš nebojā līniju, viņš vienkārši tur karājās, protams, laiku viņš radīs bojājumu. Un tāpēc mums ir šis bojājumu rīks, kur kāds klients var iet mūsu mājas lapā, atvērt šo vietni un noreportēt par radušos gadījumu. Visu šo pasākumu īstenošana ļāvusi jūtami optimizēt uzņēmumu resursus. Tāpat tas ļāvis 7 gadu garumā saglabāt nemainīgas un 2020. Gadā pat samazināt Sadales pakalpojumu izmaksas, tai pašā laikā būtiski uzlabojot elektroapgādes drošuma un kvalitātes rādītājus. No šī gada 1. Jūlija gan gaidāmas Sadales tarifa izmaiņas saistībā ar inflāciju, pārvades pakalpojumu maksas un elektroenerģijas cenas izmaiņām. Jo šī brīža apstākļos citādi vairs kvalitatīvu pakalpojumu nodrošināt nebūtu iespējams. Mēs ļausimies kopā būšanas priekam, kamēr jūs būsiet reklāmas pauzē.
Tagad dosimies ciemos pie profesoras Laganovskas, lai visu uzzinātu par acu veselību. Es, protams, operācijas laikā mazliet pastāstīšos arī, ja vienkārši par operācijas to būtību jūs tu nebaidaties, ja būs jums arī jaunas zināšanas. Ja? Nu, katarakts operācijas praktiski visbiežāk veiktākās operācijas visā pasaulē, ja, ar vislabāko operācijas iznākumu. Un praktiski, ja nu kādam jautā, kas tad ir tas mērķis, lai kāpēc ir jāoperē katarakta, un katarakts jāoperē, lai redze būtu kā jaunībā atkal. Ja, lai noņemtu visu miglu, viss tas apduļķotais spogulis atkal būtu skaidrs. Tā, tad liksim zodiņu, tā, piespiedīsim pierīti, un tad skatīsimies. Jā, nu tā izskatās viss labi. Tā, druciņi, ieskatīsimies vēl iekšā to iectiņu. Kas tad ir katarakta? Tātad, lai cilvēks redzētu, gaismas stariem ir jāiziet cauri visai acī un jākairina tīkleni. Ja? Un šis kairinājums no tīklenes tātad lēnām pāriet uz mūsu pakaušu daivu un mums veidojas attēls, un tad mēs redzam. Bet, lai šie gaismas stari varētu nonākt līdz tīklenei, jo cilvēks principā redz ar tīkleni, ja? Un tad ir jābūt dzidrām visām šīm vidēm. Un katarakta tā ir slimība, kuras gadījumā apduļķojas lēca. Где-то в сентябре я уже не могла сама выходить одна дорогу. Видела просто, что есть дорога, но могла сойти с дороги. В общем, в сопровождении только ходила. Я уже, говорю, в магазине тоже ничего не могла. Šī bija arī tāda samērā sarežģīta pacienta tādā psiholoģiskā ziņā, jo viņai bija tas gadījums, kad viņai bija cita blakus slimība, glaukoma. Un principā šīs glaukomas dēļ, jo glaukoma ir tāda slimība, kuras rezultātā redze pazūd pilnībā, ja? Tad viņai vienācī šī redze bija pilnībā zudusi glaukomas dēļ. Un līdz ar to, protams, ka viņai izšķirties par operāciju savā praktiski vienīgajā acī, protams, ka bija sarežģīti. Ja? Un tāpēc viņa, nu, kā saka, nogaidīja līdz tam brīdim, kad jau neredzēja pavisam. Ja? Bet, principā, mēs neiesakam pacientiem gaidīt līdz piedzējuma brīdim, jo tie ir tehniski. Vieglāk ir izoperēt tad, nu, kad vēl pacients, kad šī katarakta nav pārāk gatava. Duļķēnā lēca tagad mums ir laukā. Mēs izpildīsim to lēcas kapsulas maisu ar tādu speciālu vielu, kas viņu noturēs savā tā kā, pozīcijā, lai mēs tajā vietiņā, kur bija duļķēnā lēca, varētu ielikt mākslīgo lēcu. Tā mākslīgā lēca arī šitādi mums arī izskatās. Tas tiks ievietots konkrētā pacienta actiņā. Nu, ir jāsaka tā, ka kataraktai tādu īpašu simptomu vispār nav. Nekas nesāp. Vienkārši paliek lēnām tāda miglēnāka redze. Un cilvēks vienkārši sāk sliktāk redzēt. Un parasti cilvēki, kuri neapmeklē acu ārstu regulāri, kā mēs to iesakam reizi gadā, parasti viņi to konstatē tad, kad viņi jau redz kaut kur apmēram 3-4 rindiņas uz stabules, un viņiem sāk parādīties problēmas ar lasīšanu. Nu, kad vairs nevar lasīt normālu tekstu, ne ar, ne bez brillēm, tad pacienti, kuri tā, nu kā saka, nav īpaši vērsti uz profilaktiskām apskatēm. Un katarakts slimniekiem diezgan bieži ir vērojami tādas simptomas, kā priekšmetu vai nu dubultošanās vai pat trīskārtu šošanās. Un viņi saka, bet viņa nav tāda uzmācīga, ja? Bet viņi saka, ka es kādreiz paskatos un es redzu, nu, ka tur aug trīs kociņi dārzā, nevis tikai viens. Ja? Mūsu dienās tomēr tāda pamat ārstēšanas metode kataraktai ir lēcas nomaiņa, tātad operācija.
Un tagad šīs operācijas aizvien uzlabojās, kļūst aizvien mazāki griezieni, aizvien saudzīgāka ultraskaņa, aizvien labākas lēcas, kuras tiek implantētas. Un principā šodien operācija, nu tātad katarakts ārsteišana ir operācija. Uz jūsu jautājumu, vai var gaidīt, ir šeit jāsaka tā, ka principā var nu, lielākai daļai cilvēku nekas arī nenotiek, ja viņi gaida tikmēr, kamēr šī redze pazūd pavisam. Un tad arī var izoperēt kataraktu un lielākā daļā redze atgriezīsies. Diemžēl, dar ne visiem pacientiem mēs vienmēr varam solīt acis platvaļa. Solīt tas, ka tā redze būs tik laba, ja, jo ir arī citas acis saslimšanas, kuras praktiski jau nav ārstētas vai tomēr aizgājušas tālu, ja mēs nevaram pārāk labi ietekmēt. Un viena no tādām saslimšanām, kas mūsdienās rietumu pasaulē tomēr diezgan smagi skar redzi, ir glaukoma. Un glaukoma, protams, ir neizbēgami sastopama arī kataraktas pacientiem. Es teiktu, ka mūsdienās tās tehnoloģijas jau ir daudz labāk attīstījušās. Ja mēs skatāmies uz 70. 80. Gadiem, tas operācijas paveids, kā to vispār veica, bija daudz sarežģītāk. Tās kataraktas tika, mēs gaidījām, kad viņas būs nu, tādas nogatavojušās, kā izvilks ārā pēc būtības. Tagad, jo viņi ir mazāk nogatavojusies, jo vieglāk izoperēt. Ja mēs runājam par vecā gadgājumu cilvēkiem, jau sākās arvien lielākas problēmas. Man pašam vecmammu, es tikai 4. Reizi teiksim, tā, dabūju uz operāciju galdi. Jo pirmās 3 reizes, mēs viņu pierakstījām uz operāciju un jau principā sagatavojumā visu izdarīt, viņu vienkārši neiekāpa autobusā un neatbrauc. Šādi gadījumi nav retums, ir samērā bieži. Kāda tā ir šo veco cilvēku motivācija, ka nu, gal galā man jau vairs daudz nav palicis, es jau tāpat kaut bišķiņu redzu. Īstumā tā nav, un bieži vien tā redze mums ir tik strauji pastināties, ka tie pacienti pat neredz, cik pirsti ir apmēram 300 cm attālā no pacienta sejas. Mēs to mēģinām, es to mēģinu vecumā skaidrot un arī ieskaidroju. Un, teiksim, tā, tādi klišēskākie spēka vārdi ir, ja tu vēlies redzēt mazbērnus, tad dodamies uz operāciju. Операция абсолютно безболезненная, и поэтому сделали операцию, все нормально. Здесь я вам говорю, что я жалею, что, наверное, надо было весной все-таки. Ну, я вам говорю, вот чувство страха. Если бы не было этого опыта, я бы, наверное, пошла и не думала. Но зато, когда я сошла с, ну, после операции на кресло села и увидела глаза медсестры, у меня уже сразу шок был. А медсестра позвонила сыну, привезли меня в палату, и я за полтора месяца наконец увидела лица своих детей. Это был восторг. Tā, Petersons kundze, viss kārtībā. Vajadzētu būt arī stipri gaišākai tai redzītēji, ja? Tas, ka pacients atgūst redzi. Tas jau ir tas lielākais gandarījums. Jo dažreiz jau ir tā, ka atnāk pacients, nu ir bijuši gadījumi, viņš ir tiešām akls, ir pilnībā kurls, viņš ir vedams pie rokas. Un ja mēs viņam vienu aci jau var izoperēt, un viņš uzreiz sāk redzēt, viņš ir laimīgs. Jo tad mēs atgūstam viņam kaut kādu tādu savu, nu, to dzīves, to redzējumu. Ja viņš ieved ratiņos aiz rokas, un pats viņš aizskrien mājās pie mašīnai, pie stūras, tas ir gandrīz. Manas sirds mīļotie skatītāji, mēs atradamies līdz rudenim. Mēs ejam vasaras brīvlaikā. Esiet laimīgi, dāvājiet viens otram laiku, prieku un mīlestību. Es jums novēlu, lai jums būtu ļoti, ļoti labas vasaras brīvdienas un lai jūs ļoti labi atpūstos. Un veselību. Galvenais veselību. Atā! Atā! Tiekamies rudenī!